Nu tā, mīļie draugi, es ceru, ka mēs esam iestiprinājušies mazliet un gatavi paturpināt šo šodienas aizsākto tēmu. Bet varbūt pašā sākumā ir kāds aktuāls, aktīvs jautājums, kas vēl ir saglabājies un nostiprinājies par šo pauzes laiku no tā, ko mēs iepriekš runājām. Kaut kas tāds. Mums vēl būs iespēja, jautāt, kad mēs iesim uz priekšu. Bet tātad pavisam īsi vēlreiz pasvītrojot galveno, es mēģināju šajā pirmajā lekcijā jums sacīt, ka kristīgajā izpratnē cilvēka dzīve sastāv no tādiem trīs lieliem posmiem, kur pirmajā posmā mēs izveidojamies par dabiskām, egoistiskām, egocentriskām būtnēm. No garīgā viedokļa tur tas svarīgais ir, ka mēs vispār topam kā būtnes ar savu specifiku, ar savu skatījumu, ar savu patstāvīgu esību. Un tad notiek lūzums, kur būdami neatkarīgi, autonomi, mēs kādā brīdī pēkšņi saprotam, ka tajā skatījumā mēs šo to neredzam, mēs pagriežamies pretējā virzienā, mēs sākam interesēties par to, kas ir vispār tas lielais visaptverošais kopums un process, kura daļa mēs esam. Un ja šis lūzums ir veiksmīgs un mēs, kā mēs runājam, panākam šo izlīgumu sajūtu ar apkārt esošo realitāti un Dievu, tad kādā brīdī mēs sākam trešo posmu. Un tas trešais posms ir, ka mēs tagad šīs jaunās pieredzes gaismā vai gaitā virzienā mēs mācamies savu dzīvi tad ieraudzīt citādi un arī citādi dzīvot. Un es jums solīju, ka šajā otrajā lekcijā es mazliet vairāk apstāšos pie kādām praktiskām lietām, bet, jā, un to es arī mēģināšu darīt, bet tātad tas, ko es vēlos izdarīt, ir atkal vienkārši dažas piezīmes dot pie katra no šiem posmiem un arī pie tām problēmām, kas mums tajā visā var rasties. Jo katram šim posmam, kā jūs to labi saprotat, atbilst savi īpaši izaicinājumi un attiecīgi arī zināmas metodes, ko mēs varam lietot. Un tātad vēlreiz es sacīju, ka pirmais posms ir cilvēka tapšanas laiks, mūsu personības izveidošanās laiks, kurs kulminē tanī brīdī, kad ir izveidojies viens veselīgs, egoistisks cilvēks, kurš ir spējīgs saprast, es esmu šajā pasaulē un es esmu es. Un, kā es arī to pieminēju šajā posmā, tas svarīgākais ir, ka mūsos vispār šīs struktūras izveidojas, ka mūsos notiek tas, ka mēs nobriestam un izveidojamies par šādiem patstāvīgiem un pietiekami autonomiem personībām, pietiekami autonomām personībām. Un tas labais šajā ziņā ir tas, ka no vienas puses tas ir diezgan automātisks, kā jau sacīju, process. Mēs nobriestam, mēs augam, un līdz ar to arī kaut kādas procesi, attīstības procesi mūsos notiek. Bet, diemžēl, kā jau teicu, šad tad mēs tur iestrēkstam, un tas galvenokārt ir tad, kad mēs saskaramies ar kaut ko vainu iekšēju, kas vienkārši nenotiek, un tur man ir vismazāk šobrīd jums tādu ļoti skaidru padomu, ko darīt, tur mums kādreiz ir vienkārši jāpieņem realitāti un mums pārējiem savukārt jāpalīdz cilvēkam, kuram kaut kādā ziņā šī garīga attīstība atpaliek un ir traucēta. Bet, ja mēs piemērojam par to, ka mēs, teiksim, nosacīt paši fizikāli un fizioloģiski attīstamies normāli, tad savukārt tas, kas bieži vien notiek, ir, ja cilvēks piedzīvo kaut kādu ļoti spēcīgu traumatisku notikumu, nu tādā nozīmē kaut ko tādu, kas vienkārši viņam izsit pamatu zem kājām, vai arī viņš ilgstoši atrodas hroniski negatīvā vidē, tas ir tas, kas viņam ļoti bieži traucē šo veselīgo es sajūtu izveidot un šīs veselīgās robežas izveidot. Dažādā veidā viņu, kā jau sacītu, ir iestrēdzinot vai nofiksējot kaut kādos posmos. Un ko mēs ar to varam darīt? Es jums gribu vienkārši pašā ievadā teikt, ka mums ir jābūt pilnīgā skaidrībā, ka mūsdienu pasaulē mums nav labākas metodes šādos gadījumos, kā vienkārši izmantot to, ko mēs saucam par terapiju, psihoterapiju. Tāpēc, ka
Nu, kas ir psihoterapija no vienas puses? No vienas puses psihoterapija, lai man piedod speciālisti, kuriem varbūt ir labāka informācija par to, bet no vienas puses viņas galvenais uzdevums ir pabeigt to, kas varbūt kaut kādā brīdī nav bijis pabeigts, vai koriģēt kaut ko, kas ir aizgājis mazliet nepareizi. Jo, ja es atgādināšu jums to piemēru, ko teicu pirmajā lekcijā, vai ne, mēs piedzimstam šajā pasaulē un līdz ar to, mēs atklājam pasauli ap sevi, mēs atklājam pasauli sevī, un dažkārt mēs par viņu, esam maldīgos priekšstatos, dažkārt mēs nezinām, ko ar to darīt normālos apstākļos. Tie ir mūsu vecāki, tiem būtu jābūt mūsu vecākiem, tie būtu jābūt tiem nosacīti pieaugušajiem cilvēkiem mums līdzās, kuri mums palīdzētu šīs divas pasaules saprast un korekti viņās dzīvot un justies, vai ne, kas mums izskaidrotu, lūk, kā darbojās ārējā pasaule un kuri palīdzētu mums saprast to, kā darbojas iekšējā pasaule. Taču, diemžēl, ir tā, ka par to ārējo pasauli mēs vēl šo to varam uzzināt, vismaz kādas grāmatas palasīt, bet par to iekšējo pasauli bieži vien mēs to informāciju saņemam nepilnīgu, tāpēc, ka tie cilvēki, kuri mūs audzina, ļoti bieži ir egoistiski un personiski ieinteresēti dažādās lietās. Ja? Tātad, respektīvi, vai no aizņemt vienkārši ar sevi, vai ieinteresēti, lai mēs iekšēji interpretētu sevi noteiktā veidā. Un tas ir tāpat, kā, piemēram, jums būtu, teiksim, cilvēks, kurš būtu ļoti ieinteresēts, ka jūs, piemēram, nemaz nezināt dažus faktus par ārējo pasauli, vai ne? Un viņš jums viņus cītīgi skaidrot. Un kā mēs zinām to no iepriekšējiem gadsimtiem, ja tev visu laiku skaidro lietu vienā veidā, nu tad tu viņu tā arī redzi, vai ne? Un liels ir tavs pārsteigums, ka vispār to var redzēt arī citādi. Nu lūk, un tas, ko mēs tātad šajā normālajā veidā bieži vien neseņemam, kur kādreiz, diemžēl, cilvēki mums līdzās vai nu nespēja mums palīdzēt, jo paši jūtās kā dziļā mežā, vai attiecīgi nemaz negrib, ka mēs tur tādi pilnvērtīgi cilvēki attīstamies, iespējams zemapziņā viņi to negrib, tad mums ir vajadzīgs par to domāt mums pašiem, tad, kad mēs esam jau zināmā mērā, paldies Dievam, paldies šim automātiskajam procesam, mēs zināmā mērā esam nobriedoši. Un tad, ko mēs daram, ir, mēs mācamies šajās iekšējās un ārējās lietās orientēties. Un es to salīdzinātu, izmantojot kādā mana kolēģa Kaspara Simenoviča sprediķī izskanēja šo tēzi, es to salīdzinātu ar tehnoloģiju radīšanu. Viņam bija tāda ļoti interesanta, manuprāt, un pareiza doma, ka tāpat kā mēs radām noteiktas tehnoloģijas, tātad izmantojam noteiktas metodas, lai apgūtu ārējo pasauli, ja, un šo tehnoloģiju rezultātā mēs dzīvojam ērtāk, mums ir vieglāk lietas izdarīt, jo mums šīs tehnoloģijas atvieglo dzīvi. Tieši tāpat mums ir vajadzīgas zināmas metodas un zināmas tehnoloģijas savas iekšējās pasaules apgūšanā. Ja? Kā mēs tiekam galā ar savām bailēm, kā mēs tiekam galā ar šo vai citu situāciju, kā mēs vispār spējam sevi savākt, tad, kad kāds mums dara pāri un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Un šīs tehnoloģijas un šīs iekšējās pieejas ir ļoti svarīgas. Kāpēc es to jums pieminu? Tāpēc, ka bez šīs terapijas, nu, ko vēl mēs varam darīt, ir mēs varam vienkārši mēģināt būt maksimāli zinoši un informēti cilvēki. Bet, redziet, tur arī ir savas robežas tajā ziņā. Informācija par to, kā mēs kā cilvēki funkcionējam un kā darbojas šī pasaule, ļoti palīdz mūsu personībai nobriest. Jo pa daļai bērns, kāpēc viņš nespēja, teiksim, varbūt tā kā pieaugušais cilvēks šajā pasaulē, pieņemt lēmumus un darboties, pat daļēji tas ir tāpēc, ka viņš vienkārši nav emocionāli nobriedis un vispār slikti sevi pazīst, bet pat daļēji tas ir tāpēc, ka viņš vienkārši daudz ko vēl nezin par to, kā šī pasaule darbojas un nesaprot to. Tāpēc tas piederās pie pieaugšanas procesa, ka tu pakāpeniski lietas uzzini. Un tas nozīmē, ka klausīties lekcijas, lasīt grāmatas par šīm tēmām, interesēties, mācīties sevi saprast, ir ļoti nosvarīgi. Tieši tāpat, kā mēs skolā studējam ārējo pasauli, tāpat mums vajadzētu studēt iekšējo pasauli. Man ļoti žēl, ka mums skolās ir kādi, cik tur tie priekšmeti nedēļā, kas ir veltīti ārējai pasaulē. Nu, labi, ja tur ir viens vai pusotrs, kas ir veltīts mūsu iekšējai pasaulē, vai ne? Lai gan īstenībā tas priekš mums varbūt pat ir vēl svarīgāk.
Mēs skatāmies ārpusē, mēs redzam saule uzlec austrumos, noriet rietumos. Mūsu dabiskā acs mums rāda, ka tātad saule riņķo ap zemi. Liels ir mūsu pārsteigums, ka tas ir citādi. Un tikai tad, kad mēs uzzinām, kā tas patiesībā notiek, mēs varam izskaidrot daudzas lietas. Tieši tāpat tas ir ar mūsu dvēseles pasauli, vai ne? Mēs subjektīvi lietas jūtam vienā veidā. Mums, piemēram, liekas, ka mēs vienmēr dusmojamies pamatot. Mums vienmēr ir tāda sajūta, vai ne? Nu, loģiski, nu, ja es dusmojos, tad taču ir iemesls, vai ne? Un tā, vai ne? Un liels ir mūsu pārsteigums, ka tas var arī tā nebūt, vai ne? Ka tas, kā lietas izskatās, nevienmēr tādas ir. Un tieši tad, kad mēs uzzinām, kādas viņas patiesībā ir, un ka izrādās, ka zeme griežās, nevis saule riņķo, tanī brīdī mums ir iespēja kaut kādas atkal lūk šīs tehnoloģijas attīstīt. Un tāpēc tāda psiholoģiska izglītošanās ir ļoti svarīga, bet es sacīšu vēlreiz tā robeža, un tā grūtā robeža ir, ka viena lieta, ka tu zini un saproti, bet otra lieta, ka tu varbūt, diemžēl, tik ļoti ierakts iekšā savos pārdzīvojumos un savās emocijās, un tik ļoti tomēr būtu sapinies, ka beigu beigās tev ir šī palīdzošā roka vajadzīga no malas. Un interesanti, ka manis jau pieminētais Kens Vilbers kādā vietā ļoti skaidri par to raksta. Viņš saka, ka psihoterapija ir viens no būtiskākajiem rietumu kultūras pienesumiem garīgā ceļa gājējiem. Tā, viņa doma ir apmēram tāda, vai ne, ka mūsdienās rietumnieki skatās uz austrumiem, tur reku viņiem tāda filozofija, šāda meditācija tāda, un mums liekas, vai ne, cik daudz labas lietas priekš tādas garīgas attīstības mums ir devuši austrumi. Un viņš jautā, nu, ko tu mums ir devuši rietumi, vai ne, tur grēkapziņu un šausmīgas tur sirdsapziņas mokas un tā tālāk. Nē, viņš saka, tas lielākais, ko rietumi mums ir devuši, ir kā arī šī psihoterapija. Un mēs līdz ar to varam tikai pabrīnīties un tā mēģināt koriģēt to, ka ir cilvēki, kuriem liekas, ka tas ir tāds fundamentāls pretstats. Vai ne, kad, nu, tāds ticīgs un garīgs cilvēks, vai ne, viņš jau neiet pie terapeita, vai ne, viņš jau tām garīgajām lietām tur sevi sakārto un pilnveido, vai ne. Esiet ļoti uzmanīgi, tas pretstats ir diezgan muļķīgs un katrā ziņā neīsts, jo, kā es to mēģināju arī jums pateikt, lai tu varētu izveidoties par taureni un vispār nopīt to kokonu. Vai kā viņi tur sauc, kurā tu tur pārtopi, ja? Nu tev vispirms ir jābūt kārtīgam tārpam, es ļoti atvainojos, vai ne? Nu tev ir jāmāk ēst, un tev jāmāk ir tur pīt tas kokons, vai ne? Nu es tā mazliet ar ironiju to sacīšu, vai ne? Un līdz ar to tas ir ļoti svarīgi. Un kā es mēģināju to pieminēt, varbūt pat, ka ar šo rietumu kultūru ir ielikusi vienu ļoti, tiešām kā Vilbers pareizi, saka ļoti, ļoti būtisku pienesumu, sakot, ka tikai tad, kad tavi garīgie meklējumi nav kompensatoriski, ka viņi nav vienkārši tāpēc, ka tu nevar izdzīvot, bet ka viņi vairāk ir tavu eksistenciālo jautājumu dēļ, ka viņi ir tāpēc, ka tu, būdams pilnvērtīgs cilvēks, tomēr vēlies saprast, kas tad tas viss ir, ko tu dari, un tu gribi būt piederīgs kaut kam lielākam, tikai tad īstenībā arī šie tālākie garīgie ceļi meklējumi ir veiksmīgi. Un tāpēc es jūs šodien ļoti aicinu aizdomāties, ka investēt laiku tajā, lai tīri psiholoģiski, tīri psihoterapeitiski sevi saprastu, savas robežas izveidot, to ego vispirms nostiprinātu, lai jums būtu vismaz ar ko cīnīties un ko pārvarēt pēc tam, ja? Bet lai, ka tam ir ļoti, ļoti, ļoti liela nozīme. Un faktiski varbūt tā ir viena no vislabākajām investīcijām, ko cilvēks var investēt un kur cilvēks var investēt. Proti, viņš var veltīt laiku un naudu un enerģiju tam, lai vienkārši šīs bāziskās lietas sevī sakārtot. Un es vēl tikai noslēgumā pie šī pirmā posma, es atceros vēl kā tagad, kā savā laikā viens mūsu kolēģis, mācītājs, ne šajā draudzē, bet mūsu baznīcā, diezgan tā skarbi pārmeta mācītājiem Jurim Rubenim, kurš bija uzrakstījis savu grāmatiņu ievads kristīgajā meditācijā. Un šis kolēģis bija izlasījis, ka tur ievada daļā mācītājs Rubens raksta, ka meditācija nav īsti piemērota cilvēkiem ar psihiskiem traucējumiem. Varbūt esat šo frāzi pamanījuši.
Un šis mācītājs viņam klupa diezgan skarbi virsū, citu klātbūtnē, sacot, nu kā tad tā, vai nē, nu kas tad tā pa lietu, ja jau tu saki, ka meditācija ir lūkšana un ceļš pie Dieva, tad kā tad viņa var nebūt piemērota visiem, un kas tad tas par elitārismu, un tā tālāk, un tā ir projām, un ko tu tad tagad, un kurš tad var zināt, vai viņš ir vesels vai nav vesels, un varbūt mēs visi esam slimi, un tā. nu tas bija tāds interesants moments, bet ko es ar to gribu, kāpēc es to atcerējos, tāpēc, ka Skaidrs šeit ir viens, ka runa ir par secību. Runa ir par secību, vai ne? Ja mums ir nestabili pamati, nekāpsim pārāk augst. Ja mēs tai mājai neesam ielikuši pamatus, tad necelsim viņu pārāk augst. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka tad viss tā konstrukcija var sabrukt. Ir citas metodes, ir citas pieejas. Šis pats manas pieminētais ticības uzticēšanās ceļš, kas tev neprasa nekādas prakses un grūtas koncentrēšanās formas, Tu vari to darīt, jā. Tātad vēlreiz, ja mēs neesam ielikuši labus pamatus, mēs dzīvosim bieži vien ļoti lielās ilūzijās un nodarīsim savu ļoti daudz pāri. Es sacīju, ka tas otrais posms, ko nosacīt mēs saucam par cilvēka gara sastapšanos ar Dieva garu, jā, tātad šo atgriešanās mirkli, šo taisnošanas ticībā mirkli, es sacīju, ka tur, Mēs saskaramies ar paradoksālu lietu, un te ir arī mana problēma stāstot par šo posmu. Jo, no vienas puses, es sacīju, ja jūs ievērojāt, ka šis posms ir daudz vairāk apzināts. Respektīvi, automātiski mēs varam arī nenonākt līdz šim fundamentālam izlīgumam. Nu, varbūt īsi pirms savas nāves, teiksim tā, ka tu vienkārši esi jau... Nu, kā saka, tuvojies savam noslēgumam, ja, tu līdz spēlies muziku un tā. Un tad tu vienkārši saproti, ka, jā, nu, man jau nav cita varianta, kā vienkārši pieņemt to, ka es esmu daļa no kaut kā lielāka. Nu, tādā ziņā varbūt tas ir automātiski. Bet, ja nē, tad patiesību sakot, mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Mēs saprotam, ka šis ir tāds posms, kurš prasa mūsu izvēli. No otras puses. Es jums arī teicu, ka mēs neko tur nevaram darīt. Mēs neko tur nevaram darīt, jo visa mūsu darīšana, ja viņa izriet no mūsu vecās domāšanas, viņa šo veco domāšanu nostiprina. Ja, visi cilvēki centieni būt labam, nedod viņam to mieru, par ko mēs šeit runājam. Jo tā ir milzīga starpība. Vai man ir miers tāpēc, ka es jūtos, ka es esmu labs? Jeb man ir miers tāpēc, ka es saprotu, ka es esmu tāds, kāds es esmu. Es esmu labs tajā Bībeles pirmās nodaļas nozīmē, kur Dievs skatījās uz visu, ko viņš ir radījis, un viss bija labs. Bet, protams, man ir daudz kļūdas un daudz problēmas, bet tomēr es varu tāds dzīvot. Tā ir fundamentāla atšķirība. Ko mēs varam darīt? Un patiesībā te jau nav nekas cits. Man sakāms jums, kā tas, ko jūs jau darat, zināmā mērā. Patiesībā divas metodes, divi ceļi, un jums viņi abi divi pazīstami par laimi. Tā viena metode ir tas, ko mēs šeit mēģinām praktizēt meditācijas ceļā. Jo ko meditācija mums mēģina izdarīt, ko viņi mēģina mums iedot? Viņi mums mēģina iedot vienu, nu kā lai to nosauc tā, lai tas neizklausītos varbūt tā nievājoši, ja? Bet viņi iedod mums kaut ko, kas zināmā mērā piemāna mūsu ego. Un kas ļauj tajā procesā viņam kaut kā pēkšņi pārlikt pāri šai izšķirošajai stadijai un panākt šo izmaiņu. Ko es ar to domāju? Tāpēc, ka no vienas puses ego ir caurim orientēts uz aktivitātu, uz darbību. Un ja mēs jums vienkārši pateiksim, vai jūs sev pateiksiet, nekas nav jādara, viss būs labi, ja? Jūs neticēsiet paši sev, un jums būs ārkārtīgi sarežģīti to izdarīt. Tāpēc ego ir jādod darbs, viņam ir jādod kaut kāds uzdevums, un vienlaikus mums ir jāsaprot, ka ne jau šis darbs, ne jau šis viņa veiktais uzdevums viņu izmainīs. Tas ir bišķi paradoks. Un tas ir, kas ir meditācija. Pagājušajā meditācijas vakarā es mēģināju jums to ilustrēt ar piemēru no vecajiem tūkstnešu tēviem, kuri saka, ka katrai darbībai ir savs telos, tātad mērķis, un savs skopos, savs nu, fokus, savs uzdevums. Mūsdienās arī par to runā, vai ne? Tur par mērķiem, uzdevumiem. Tā.
Bet tur tā doma viņam bija tiešām tāda, un atceraties es tev piemēru par zemkopi, vai ne, kurš, kuram ir mērķis, lai viņam izaug graža. Bet, ja mēs tā fiksējam to domu, vai ne, ka viņš grib, lai tur, nezinu, kas viņam tur aug, burkāni vai graudi, lai tie nu tur būtu, varētu likties, ka vajag ar tiem nodarboties, vai ne, nu visu laiku tur ar tiem burkāniem staigāt apkārt, tā kā Karlsonam beigās raut to sēkliņu laukā un stiept garāku. Bet tas skopos tam zemkopim pavisam cits. Viņš strādā ar to zemi, viņš viņu arecē, viņš sēj tur sēklu, viņš, ja tur ir nepieciešams kaut kas cits aug, tad tur ravē un kaplē to visu. Bet ar pašu it kā mērķi viņš nemaz tik ļoti nestrādā. Tas mērķis vienkārši notiek. Tas izaugšanas process vienkārši notiek. Bet viņš ir darījis to, kas viņam ir ļāvis, tam mērķim ir ļāvis atnākt pie viņa. Nu, redziet, un tas ir, kas notiek meditācijā. Meditācijā mēs mācamies realitāti pieņemt. Bet, ja jūs tā sēdēsiet un tagad teiksiet, man ir jāpieņem realitāte, vai ne? Man ir jābūt šeit un tagad. nu, tad jums būs ļoti grūti. Jā. Un tāpēc meditācijas laikā mēs sakam, nē, mēs vienkārši koncentrēsimies uz šo mirkli. Mēs vienkārši koncentrēsimies uz šo mieklu. Nu, tas ir kaut kas, ko mēs varam izdarīt. Nu, grūti ir, bet nu varam, vai ne? Nu, teorētiski, vai ne? Un mēs koncentrējamies uz šo mirkli. Un tad, kas notiek ir, ka ja tu pieslēdzies šim mirklim, tu atklāji empīriski pieredzes, jā, sajūtu ziņā. Tu atklāji to, ka, protams, kāja tirpst, neapšaubām. Un aiz loga tur kāds starkšķi un smējās. Nu, tas tā neapšaubām ir. Bet neskatoties uz to, ka tā kāja sāp un tie ceļi tirpst vai otrādi, neskatoties uz to, ka es tā loga kaut kas starkšķi, ir divas lietas. Pirmkārt, ir tīri labi. Kaut kā aiz tā visi, ja es mazliet viņu abstrahējos no tā, kas ir pilna mana galva. Kaut kā tas ir neparasti interesanti, ka es drīkstu būt un dzīvot, un es sajūtu to fundamentālo labumu, Tas nav tas vienkāršais labums. Kāds kaifs sēdēt. O, ko patīkā. Tā ir viena, divu reizi pa gadiem. Ja? Bet tā normālos meditācijas apstākļos tur nav nekāda tad piecē, pa pacēlumu. Tāda milzīga. Nu, ja ir, tad jūs esat laimīgi cilvēki. Bet vispār tad jāiet ir lejā. Ja? Jo tas galvenais mērķis ir, ka es sajūtu šo fundamentālo labumu. Ir labi par spīti tam ne... iekļaujot to, ka kāja tirpst un celis sāp un aizlūk kāds tarkšķi. Tas ir interesants moments. Tas ir viens. Un otrs tieši tāpat, piemēram, par to tarkšķiešanu runājot, ja, tu klausies tajās skaņās, un tad vienā brīdī tu saproti, jā, bet aiz visām tām skaņām tu sadzirdi arī to klusumu. Tas klusums tur ir, viņš tur nemitīgi ir klātesošs. Ja. Pa vidu ir skaņas, okay. Bet aiz tā visa ir šis klusums. Un Tas, ko mēs meditācijā piedzīvojam, to savukārt mēs, nu, taiksim tā, interpretējam, skaidrojam un vārdos ietērpjam. Tajā otrā metodē, kas palīdz nonākt pie atgriešanās, pie ticības. Tā otra metoda ir vienkārši sludināšana. Jā, ļoti vienkārši. Mums ir svarīgi to dzirdēt, mums ir svarīgi par to domāt, mums ir svarīgi šos priekšstatus attīstīt, lietot šo ego spēju domāt un uztvert lietas. Laikā reizi viņai paceltos mazliet pāri. Un, teiksim, tāpēc kristietība saka, piemēram, ka, ja tu gribi nonākt pie tā, ka tu uzticies kaut kam, tad tev vienmēr ir jāsaprot, ka tu jau vari uzticēties tikai kam. Viens ir tavai pieredzei, lūk, tāpēc es ar to sāku, tāpēc, teiksim, meditāciju noliku nosacīti, bet tas ir tikai ļoti nosacīti. Pirmajā vietā, un savukārt otrs, kam tu vari uzticēties, ir vēstī. Un dažkārt tu nemaz nevari to pieredzi tik ātri gūt, tur ir vajadzīgi gadi, bet tā vēsts var būt ļoti skaidra. Un tas, ko kristietība saka, ir, viņi vienkārši mums apgalvo dažas lietas. Viņi saka, Dievs ir labs. Dievs ir labs vienmēr, Dievs ir labs arī tagad, arī pret mums. Un tad, kad mēs to dzirdam, Tas maina mūsu domāšanu, tas liek mums domāt mazliet citādi. Jā. Un tāpēc es jums sacīšu, ka šajā otrajā posmā šo pārlecienu, lai mēs dabūtu, kā jau sacīju, mēs tiešā veidā neko nevar darīt. Mēs varam klausīties. Vai tas mūs uzrunās? Nezinu.
Kad tas mūs uzrunās, arī nezinu. Teoloģijā to visi cīnās. Viņi, nu, ne tā ir mūsu, kā mācītāji un teologi, galvenā problēma. Nu, kā pateikt tā, lai cilvēki ticētu? Vai ne? Un tad mēs esam atraduši tādu attaisnojumu, ka tas nav mūsu darbs, tas ir Dieva darbs. Mūsu uzdevums ir vienkārši pateikt, ko viņi tur saprot, tas ir jūsu un Dieva ziņā. Nu, jā, bet tā jau ir zināmā mērā. Tu klausies, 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 un tev nekas nepielecas, ļoti atvainojos. Un tad vienā brīdī paiet gadi, un tu izveld šo veco grāmatiņu, ko tu toreiz noliki malā, un tev likās hāts sviests. Tu viņu attais vaļā, un tev pielecas. Ja. Tas ir tas neparastais. Ir vajadzīgs pasludinājums, un ir vajadzīga pieredze. Kristietībā tātad trīs lietas. Tā, tas pasludinājums notiek... Nu jā, nu trīs lietas. Tas pasludinājums notiek caur vārdiem, tātad caur to, ka jums mēs te varam apspriest kaut kādas lietas, un tāpēc tomēr lekcijām ir zinām nozīme, un visam pāram ir zinām nozīme. Un šī pieredze vēl kristietībā tiek, vai šis pasludinājums, es atvainojos, šis pasludinājums tiek vēl uztverts caur to, ko mēs saucam par sakramentiem. Un es gribu jums kā meditācijas cilvēkiem, vēlreiz to pasvītrot, ko mēs arī mēģināsim piedzīvot šodien dievkalpojumā, bet ko jūs esat aicināti piedzīvot arī citos dievkalpojumos. Proti, sakraments ir pasludinājums redzamā veidā. Nekas cits tas nav. Teoloģiski tomēr saukt, ka dievu vārdam pievienojas redzamā zīme vai redzamai zīmē pievienojas dievu vārds, bet tā doma ir ļoti vienkārša. Tu vari pateikt otram cilvēkam, es tevi mīlu, un tu vari pateikt otram cilvēkam to pašu, caur to, ka tu kaut ko izdari, aizēji viņu kopā kaut kur. Nopēc viņam, nezinu, puķīt vai dāvaniņu, un tā tālāk un tā joprojām. Un tas ir, kā kristietība saka, kā mēs varam to piedzīvot? Mēs varam to piedzīvot dzirdot par to, un mēs varam piedzīvot to ieraugot. Ka tiešām mēs esam viens vesels, mēs piedalāmies vienā un tai pašā norisē. Mēs visi esam kristīti, mēs visi esam pie viena galda sapulcināti. Nu, lūk. Un tāpēc es teiktu šīs trīs lietas kopā, tātad meditācija kā vienkārši pievēstība šim mirklim. Pati par sevi ārkārtīgi uzrunājoša un dziedinoša pieredze. Otra lieta pasludinājums un trešais ir žēlstības līdzekļi. Un jūs redzat, ka šī ir visa reliģiskākā daļa. Tāpēc, ka tas ir reliģisks jautājums. Jūs saprotat, lai kā es apelētu, pie jūsu ego un teiktu, ka jums visā visumā nākt par labu, bet pasauli attiekties pozitīvi. Jūs jau varat man piekrist, un jūs jau varat teikt, es centīšos. Bet tas, par ko es runāju, ir reliģisks jautājums. Kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka tas ir ticības jautājums. Tādā nozīmē, ka tas ir izvēles jautājums. Es vēlreiz jums apgalvoju, ka ja jūs gribēsiet, jūs varēsiet ar zubiem un nagiem iecirsties tajā, ka pasauli ir ļauna, tajā ir pārāk daudz ciešanu. Un aizmirstiet par to, ka Dievs ir labs. Un ziniet, es nevaru jūs izsist laukā no tā. Es varu argumentēt, es varu, bet jūs vienmēr man teiksiet, tev vienkārši ir pārāk laba dzīve, vai tu vienkārši nezini visu, un tā tālāk un tā ir projām. Ja? Tāpēc tas būs pēdējā nozīmē reliģisks jautājums. Ka tu sapratīsi, ka tā pārēja ir... Kā reizi nevis psiholoģiski, šoreiz es gribētu teikt, bet tā ir tiešām šī vārda dziļākajā nozīmē eksistenciāla, filozofiska, reliģiska pieredze, kur tu saki par spīti visam kopumā es jūtu pieredzu un sāku saprast, ka tas ir tā. Realitāte ir laba. Es viņai piedodu. Es viņu pieņemu. Nu, lūk, bet šeit, ko vēl tikai piebildīšu, ļoti svarīgs šajā posmā ir šis pasludinājums, tādā nozīmē korekts pasludinājums. Ja, te ir ārkārtīgi daudz iespējams atkal nokļūdīties. Te ir ļoti smalkas niansītes, kur mēs, mums liekas, ka mēs esam to satvēruši, bet tas mūsu ego ir veiksmīgi paslēpies. Tātad, respektīvi, mēs vēl ar vien neesam to lielo pārēju piedzīvojuši. Tāpēc esiet mazlietiņu uzmanīgi. Un, ja jūs gribat vispār saprast kristīgās baznīcas vēsturi, tad atceraties, ka mēs mūsdienās domājam, nu, ko var plēsties, vai ne? Nu, ko var plēsties? Labāt mēs zinām, ka viss ir tikai vārdi. Ko viņi tur savā laikā karoja, tie kristieši, ko viņi tur nevar sadalīt, kas tas viss tur ir, vai ne? Bet jūs savādāt, tas nav tik vienkārši. Es neatbalstu sadalītību, es neatbalstu kašķus,
Bet es gribu jums sacīt, ka tas bija tas mēģinājums saprast, kā mums ir jārunā, lai mēs nepazaudētu lietas būtību. Kā mums ir jāvēstī par to, lai mēs neradītu cilvēkos iespaidu, ka tikai tad, kad tu būsi izpildījis kritērijus ABC, nu tad tu būsi bijis labiņš. Ja. Un jā, tas tā tad ir ļoti nozīmīgi, ko mēs klausamies un kam mēs ticam. Nu lūk, bet droši vien es interesantākais ir tas trešais posms. Es tā gribētu cerēt, ka viena daļa no mums to garšu ir dabūjusi, to interesi par to vienoto pasaules redzējumu ir dabūjusi, varbūt kaut kādu pirmo pieredzi arī dzen, un mēs kā reizi, tā kā nu droši vien varētu sacīt, esam mēģinam iet šo trešo posmu, trešo ceļa daļu, kurā mēs tātad mācamies integrēt to garīgo pieredzi, kas sākumā ir viena atsevišķa pieredze, un izplest to uz visu mūsu dzīvi. Arī to es esmu jums pieminējis, starp citu, ka jaunajā derībā šur tur atrodamais Jēzus pārmetums mācītiem jūs mazticīgie. Tiešā tulkojumā, kā jūs zināt, ir nevis mazticīgie, ka tā ticība būtu maza, bet oligopistis tas nozīmē, nu jā, nu tas oligo varētu nozīmēt maz, bet interesanti, tas ir tā kvantitatīvi maz. Viņš nevis kvalitatīvi maz, bet kvantitatīvi maz. Tas ir daži, piemēram, oligarhi, ja, ir daži, kuri valda. Nevis viņi kaut kā maz valda. Oligarhi, maza valdīšana. Ne, viņam ir liela valdīšana, bet viņi ir daži. Ja. Un tieši šeit ir tas moments, ka tā ticība ir nevis kvalitatīva, tagad milzīgi kaut kā jāpadziļina, jo tur neko nav. Vai nu viņa ir, vai nu viņa nav. Jēzus tos interesanti saka, viņš saka, ja tev viņa būtu kā sinepu graudiņš, viņa ir, viņa nav kvalitatīva savādāka, vai tev ir tā garīgā pieredze, vai nav. Bet, ja viņa tev ir, tad var tā gadīties, ka viņa tev ir vienā punktā. Nu, ja tev, piemēram, pajautā, vai tu tici tam, ka tas un tā, tu saki, jā, es ticu. Es ticu, ka man Dievs piedod, un es ticu, ka Dievs ir labs. Bet tas ir atsevišķs punkts. Tas nav izpleties, tas nav pārņēmis visu tavu dvēseli un visu tavu dzīvi. Tad lūk, šis te trešais posms mēģina šo sākotnējo pieredzi izplest. Un kā es to pieminēju tiem no jums, kas varbūt bijāt rekolekcijās, respektīvi kontemplācijas dienā, kas runāja par briedumu kā tādu, kas ļoti līdzīga tēma kā šodien. Atceraties, es pieminēju apostolu Pāvilu kā vienu tipisku piemēru, kurš savās vēstulēs nemitīgi šo svēta tapšanas procesu, šo procesu, kurā mēs pieskaņojamies Dieva garam, kurā tas Dieva gars sāk aizvien vairāk izpausties ne tikai atsevišķās pīķa pieredzēs, bet visā, kā mēs domājam. Viņš šo svēta tapšanas procesu saprot galvenokārt kā atcerēšanās procesu. jā, jā, atcerēšanās procesu. Viņš saka, vai tad jūs nezināt, kas jūs esat? Vai tad jūs nezināt, ko nozīmē, piemēram, tas, ka jūs esat kristīti? Vai tad jūs nezināt, ka kristībā jūs esat savienoti ar kungu? Vai tad jūs nezināt, ka jūs esat svētā gara templis? Nu tad dzīvojiet saskaņā ar šo savu identitāti. Un šeit es gribētu vienu nelielu ekskursu, starp citu. Jūs noteikti esat dzirdējuši angļu valodā šobrīd ļoti populāro vārdu mindfulness. Vai ne? Un daudzas lietas mēs šeit Latvijā, ko mēs saistam ar meditāciju, īstenībā viņi nāk no šī angļu iedzina mindfulness. Kā jūs tulkojat vārdu mindfulness? Intuitīvi. Lielākoties tas tiek tulkots kā nu, apzinātība vai vērība. Nu, teiksim, mindfulness meditācija nozīmētu, ka tu esi vērīgs, ka tu apzinies visu, kas apkārt ir. Ja? Bet tas, ko es gribētu jums celt priekšā, ir, ka mindfulness nozīmē ne tikai to, ka tu esi vērīgs, uzmanīgs. Mindfulness, kāpēc tas mind ir full? Tas mind ir full, nevis tikai tāpēc, ka viņš darbojās ar pilnu kapacitāti, bet viņš ir pilns ar to, ka viņš atcerās, kas es esmu un ko es daru. Nu, viens piemērs, piemēram, vai ne, tas ir tā kā, nu, piemēram, tu kaut ko dari, es nezinu,
kaut ko tu tur dari. Un jūs zināt, ka, piemēram, ja tas darbs ir ilgs un teiksim, tev ilgstoši ir jākoncentrējās, tava uzmanība noklīst. Un tagad esiet uzmanīgi. uzmanīgi ar uzmanību. Tava uzmanība noklīst. Jūs saprotat, no vienas puses jau uzmanība nav mazinājusies. Viņa ir vienkārši noklīdusi. Es tagad esmu tagad pievērsts krēslam. Vajadzēja man pievērsties cilvēkam. Es pievēršos krēslam. Uzmanība jau tur kā reiz saglabājas zināmā mērā. Bet kāpēc mēs sakam, tu esi kļūs neuzmanīgs? Tāpēc, ka tu esi aizmirsis, ko tu patiesībā gribēji darīt. Un tas mindfulness ir vienmēr atceries, kas tu esi, kur tu esi, ko tu dari, kāpēc tu dari. Tas ir, kas ir mindfulness. Tā vērība ir atcerēšanās, pamodinātība tādā nozīmē, ka es zinu, kas es esmu, un es neaizmirstu, kas es esmu. Ja es reiz meditēju un saku vienu vārdu, tad es saku vienu vārdu un meditēju, nevis pēc 10 minūtēm es jau esmu aizmirstu, ko es te daru vispār, un sāku domāt neziko. Atceries. Atcerēšanās moments tur ir ārkārtīgi svarīgs. Ne tādā nostaļģisku, sentimentālu atmiņu nozīmē, bet tieši tādā nozīmē, ka mēs atceramies, ko mēs daram. Mēs atceramies, kas mēs esam. Un tas ir precīzi tas, ko Pāvils saka. Mēs varētu viņu pārtulkot ļoti modernos terminos. Viņš saka, esiet mindful par to, ko jūs darat un tad, kad jūs darat. Atcerieties vienmēr šīs savas pieredzes. Atcerieties vienmēr šīs savas pieredzes. Tās jums palīdzēs. Pieņemt pareizos lēmumus, tās jums palīdzēs dzīvot citādu dzīvi. Ja jūs aizmirsīsiet to, ko jūs esat pieredzējuši meditācijas laikā vai dzirdējuši caur pasludinājumu vai pieredzējuši caur sakramentiem, ja jūs aizmirsīsiet, ka bez šī fokusētā egoistiskā skatījuma eksistē vēl cits veids, kā uztvert pasauli. Jūs par to aizmirsīsiet, jūs reaģēsiet vecajā veidā, jūs automātiski darīsiet kaut kādas lietas, ko jūsu kaislības un jūsu dvēseles procesi jums liek. Atcerieties, kas jūs esat. Jo aizmirst ir dabiski. Un šeit atkal tā starpība, vai ne? Es sāku kaut ko darīt, un es aizmirstu. Un rezultātā es nepabeidzu to darīt. Ja? Aizmirst ir dabiski. Aizmirst nozīmē piemikt. Aizmirst nozīmē būt neuzmanīga. Bet nevis tajā nozīmē, ka man fiziski uzmanības nav. Bet tas nozīmē, ka es nepamanu, kurā brīdī es esmu novirzījies no mērķa. Ja? Un pie meditācijas, tam citu vēl piedošanu, tas ir, manuprāt, ārkārtīgi svarīgi, draugi. Ārkārtīgi svarīgi. Paklausieties no manas šito. Ir tūkstots lietas, kas grib mūs novest no meditācijas nost. Tūkstots lietas. Vēlreiz, kāja sāp pēkšņi, viss, tūlīt notirps, kas būs, tromps, vispār, vai ne? Atceries, neviens vēl nav nomirs no tā, ka viņš sēž uz mīkstas pilveni. Nav, nopietni, no tā nemirs normālos apstākļos. Nu tā, tu tā nomierinamies, ok, mēs esam atpakaļ. Tad tu iedomājies, bāc, bet ja, kas tik viss, varbūt vārds jāpamaina, ja? Vai es pareizi to daru? Tas viss ir šis mindfulness trūkums. Un jūs nākat vienkārši atpakaļ pie tā, ko jūs darat šeit. Es esmu kopā ar Dievu. Es esmu šeit un tā. Tas ir ļoti nozīmīgi vienkārši atcerēties, kas mēs esam. Lūk, un apsuls Pāvils saka, tā ir visa māksla. Vispār visa māksla. Protams, ar vienu nosacījumu, ka mēs kaut reiz to virzienu esam dabūjuši. Tas ir, ko es jums sacīju pirmajā lekcijā. Ja mēs neesam to pārpavērsienu vispār dabūjuši, mēs vispār nezinām, kas mums ir jāatcerās, tad jau mēs arī nevaram to atcerēties, vai ne? Bet visa Bībele ir pilna ar to, ka mēs aizmirstam. Dievs mūs izved no Ēģiptes zemes, saka vecā derība. Toreiz, kad viņš mūs izved no Ēģiptes zemes, mēs taču visu zinājām, mums bija perfekta skaidrība, kas mēs esam, ko mēs gribam, kur mēs iesim. A, kas tagad ir? Tad mēs esam aizmirsuši vienkārši to. Bet jūs nezināt to. Mums nav bijis dzīvē tādas pieredzes, jūs pamostaties no rīta. Un jūs saprot, viss. Nekad vairs ne tā kā vakar. Un es mūžīgi atcerēšu šito. Nu, šito nu es neaizmirsīšu. Ja?
Nu jā, mindfulness noderēt pēc kāda brītiņa, ja? Jo tas mind ir tukšs, un tur sanāk iekšā viss kaut kas cits, un no mums ir jāatcerās. Ja? Tāda visa māksla atcerēties. Visa māksla atcerēties. Tāpēc mēs meditējam pat tad, kad esam sasnieguši apgaismību. Tas nekas. Arī tas ir jāatcerās. Arī tajā ir jāpaliek. Es domāju, jūs, vai mums ir slikta ziņas jums. Es domāju, jūs tagad sasniegsiet apgaismību, ne? Pukš. Un viss. Nav tā, diemžēl. Nē, nē, nopiet, nopiet. Pie tā ir jāatgriežās. Tajā ir jāmācās dzīvot. Ja? Jo, ja nu vienīgi jūs paliekat tur kalna virsotnē un viss nekāpjat lejā. Bet, ja jūs gribat normāli dzīvot, tad jūs aizmirsīsiet tās lietas. Jūs atcerieties, kas jums palīdzēs atgādināt lietas? Viss kaut kas. Un šeit jūs varat mēģināt saprast, ka, protams, arī tām ārējām lietām piekš tās svētapšanas procesi, kas mums atgādina, kas mēs esam atgādina mūsu identitāti, atved mūs atpakaļ pie pamata tekstiem, atved mūs atpakaļ pie baziskajām pieredzēm, tam visam ir nozīme. Un viens normāls cilvēks, viņam tiešām krusta zīme var būt ļoti svarīgs atgādinājums par kaut ko, ko viņš ir sapratis tur, par to krustu domājot un par Jēzus dzīvi domājot. Bet, protams, ja mēs apkaramies vienkārši tā kā mūsdienās taksometru vadītāji, viņiem tur vesels ikonostases parasti ir, es pieņemu, ka tas ir domāts, nu, lai nebūtu avārijas, ja? Tad tas ir savādāk. Bet, ja mēs to daram, lai tas mums atgādinātu, lai tas ir ļoti pareizi, ļoti, ļoti pareizi, jo mēs aizmirstam. Un tāpat kā šis meditācijas vārds mums atgādina, ups, es jau vairs to nedaru, es jau vairs nemeditēju. Ja viņš pārtrūkst. Tāpat arī varbūt tas, ka mēs apsēžamies pie sava galda un tur ir kaut kas, kas tīri vizuāli mums atgādina lietas, tas mums var palīdzēt turēties šajā lietā. Jo tātad nekas jau cits netiek no mums sagaidīts, kā šajā citādajā skatījumā paskatīties uz konkrēto situāciju. Tas ir, ko nozīmē, ka oligopistis, tātad šī mazā ticība, dažticība, reizēm ticība, kļūst par lielu ticību, plašu ticību. Ja? Reizēm es atceros visu draugi. Es atnāku baznīcā, man ir pilnīgi skaidrība par lietām. Ja? Ka es varētu atcerēties citās posts, citos brīžos. Ja? Lūkties ir tas stāsts. Tas ir tas stāsts. To apziņu izplest. Visu laiku atcerēt. Visu laiku atcerēt. Kā to panākt? Katram, protams, ir savas metodes, un tas svarīgais būtu, ka tie instrumenti, kas mums kaut ko atgādina, ka tie nebūtu uzbāzīgi citiem, ja? Bet tā citādi, patiešām te mums katram ir vienkārši jāpadomā, jo svētapšanas process, vēlreiz teikšu, ir galvenokārt pamanīšanas un atpazīšanas process. Jo tad, kad mēs ejam iekšā savās automātiskajās, gatavajās klišajās, kad mēs atkal daram to, ko mēs vienmēr esam darījuši, un reaģējam parastajā veidā, un kad mēs atkal jau esam uzcepušies, un mūsu prāts vispār ir atslēgts, jo mēs tikai vairs emocionāli reaģējam, tad bieži vien ir pavēlu, un tad mēs atceramies par to, ka mēs nolēmām nesist durvis, tikai pēc tam, kad mēs viņus esam bukš aiztaisījuši ciet. Nu, tā jūs zinat, bērniem vienmēr tā ir tā problēma. Ka tad, kad viņš ir aizsardz durvis, tad vecāks saka, nesi durvis! Tad viss saka, ali mierīgi, vai ne? Nākamā reize, bums, nesi durvis! Bet tas vismēr ir vienmēr pēc tam. Jūs saprotat ideju? Un līdz ar to tas ir aburtais loks, jo ne bērns, ne arī viņa vecāki neatcerās, ka tūlīt varētu sakot šis būkšķis. Un līdz ar to viņa atcerās viņa tad, kad viņš jau ir bijis. Tur nav vairs ko atcerēties, viņš vienkārši ir mūsu acis priekšā. Ja tu varētu pirms solīt, pirms tam pateikt, necit durvis, pāris reizēs tas mainītos. Bet mēs jau esam aizmiguši, tāpat kā šis bērns. Atcerēties. Atcerēties un reaģēt, izejot no tā, ko mēs pieredzam, ko mēs atceramies, kas ir mūsu saturs. Un atlikušajās minūtēs, es visu esmu jums pateicis, atlikušajās minūtēs es, pa jokam, es gribētu jums iedot vienu mazu schēmiņu, vienu mazu schēmiņu. Ja jūs būsiet gudri, jūs atšifrēsiet mani, no kurienes viņi nāk, bet es pilnīgi norobežojos, es vienkārši jums iedošu vienu mazu schēmiņu.
Kas ir tas, kam ir vērts pievērst uzmanību? Tanī mirklī, kad jūs gatavojaties kaut ko darīt. Nu, ideālā gadījumā tātad ideja kāda, vai ne? Svētapšana notiek, ka tā vietā, lai es tur vienkārši automātiski plūstu pa vecam, es esmu kaut ko piedzīvojis, un es gribu tagad saskaņā ar šo jauno pieredzi, ar šo jauno izpratni, ar šo jauno ticību, es gribu saskaņā ar to dzīvot. Lūk, mans uzdevums atcerēties to, pirms es kaut ko daru, tad, kad es kaut ko daru, vēlams arī pēc tam, atcerēties to, kas es esmu. Un mēģināt apdomāt, ko tas nozīmē. Lūk, pieņemot, ka jūs paši izdomāsiet, kā sev atgādināt. Es gribu piedāvāt jums nelielu schēmiņu, ko vajadzētu pārdomāt. Ja mēs pie tā pierodam, draugi, tas kļūst par gandrīz automātisku tādu zibenīgu vilni. Ka mēs vienkārši izējam tam cauri. Bet sāciet kaut vai ar to, ka pāris reizes dienā vienkārši apstājieties un padomājiet par to, kur jūs šobrīd esat no septiņiem aspektiem. No septiņām lietām. Un šīs septiņas lietas mēs ātri iziesim cauri. Pirmā lieta ir, kā šajā mirklī ir ar manu drošības sajūtu? Pirmais jautājums. Kā ir ar manu drošības sajūtu? Proti, mēs atkal un atkal sastapsimies ar situācijām, kuras mūs biedē. Ja mēs viennozīmīgi ļaujamies šīm bailēm, tad attiecīgi skaidra ir arī visa tālākā reakcija un rīcība. Mindfulness mēģinās ik pa brīdim, tad, kad mēs sastopos ar kaut ko, kas man izbiedē, mācīs man uzdot jautājumu, vai tas ir tik biedējoši, kā man pirmajā brīdī liekas. Jo redziet, ļoti daudzas bailes radu es pats. Ļoti daudzas bailes ceļās no manām domām, ceļās nevis no tā, ka tiešām zobenzoba tīģeris šobrīd stāv manā priekšā, bet no visa tā, ko es esmu saplānojis, kas notiks, ja notiks, un kas tik viss būs, ja nebūs, un tam līdzīgi. Kā ir ar manu drošību? Ideja tāda. Tā garīgā pieredze, mana paļāvība uz Dievu, paredz, ka es mācos dzīvot ar drošību Dievā. Bet es vēršu jūs uzmanību, ka tad, kad jūs gatavojaties kaut ko darīt, pajautājiet sev, vai es to nedaru baiļu dēļ. Pajautājiet, kā ir ar manu drošības sajūtu. Pajautājiet, pareflektējiet mazliet par šo pirmo punktu. Tad ļoti svarīgs punkts. Divreiz dienā vienkārši apstājieties. Vienkārši. Kā ir? Trauksme ir? Nav. Par ko es satraucos? Kāpēc es satraucos? Kā tas iet kopā ar to garīgo pieredzi, ko es zinu? Un varbūt jūs piedzīvosiet ļoti interesantas pārmaiņas šajā ziņā. Otrs pārdomu temats ir par manu prieku. Vai es šobrīd jūtu kaut nedaudz prieku par to mirkli, kurā es esmu? Es iziešu tam visam cauri, un jūs redzēsiet, kas tas ir, bet labi. Vai es jūtu kaut nedaudz prieku par to, ko es daru? Jo ideja ir tāda atkal, mindful, kristīgā pieeja būtu, ka tad, kad jūs taisaties kaut ko darīt, jūs vienmēr piedomājat, esat mindful, par tēmu, ka man dzīvojot ir svarīgi dzīvot radošā veidā, kur es pat monotonākās, rutinizētākās lietas, sarežģītākos uzdevumus. Esmu aicināts radošā veidā padarīt par kaut ko, kas man pašam patīk. Šī būs ļoti svarīga atslēga, ja jūs tā ik pa brīdim padomāsiet, kas jums var palīdzēt daudz ko savā dzīvē labu izdarīt. Nedariet neko, kas nesagādā pilnīgi nekādu prieku. Ja jūs ļoti zinat, ka jums tas vienalga ir jādara, mācieties arī tajā atrast kaut ko, kas jūs iepriecina. Prieka aspekts ir absolūti svarīgs. Tikpat svarīgs, kā nedarīt kaut ko no bailēm un baiļu sajūtā vien un mācīties saprast, ka mēs esam Dieva rokās. Tāpat saprast, ka Dievs ir labs un viņš grib, lai mēs esam nevis nonīkuši, bet lai mēs dzīvojam. Vai man ir prieks? Kas ir ar manu prieku? Ko es varētu darīt, lai es varētu mēģināt sev mazliet iepriecināt? Trešā lieta
ir jautājums par to, vai es esmu aktīvs vai reaktīvs. Vai šajā brīdī es tikai reaģēju uz lietām, jeb es mācos aktīvi lietot savus talentus, savas spējas, es aktīvi darbojos. Vēl savādāk pajautāšu, vai šobrīd un šajā mirklī, kad es esmu atcerējies par šiem jautājumiem, vai es daru to, ko es gribu darīt, jeb es vienkārši kaut kā izšķiežu savu laiku, vai es vienkārši eju līdzi kaut kam, respektīvi, vai es esmu aktīvs, proaktīvs, kā mēs kādreiz teikt, vai reaktīvs. Vai šobrīd es tikai reaģēju, jeb es kaut ko daru. Un kristīgais ideāls ir, ka mēs esam vairāk aktīvi. Mēs esam vairāk aktīvi. Mēs saprotam, ka mēs esam apzinātas, apzinīgas būtnes. Tas nozīmē, ka katrā dzīves brīklī man vajadzētu darīt lietas nevis automātiski, nevis reaktīvi, bet proaktīvi. Un atkal šeit man ir milzīgs, faktiski vecals, kā lai to pasaka, vēdeklis ar lietām, kuras tagad to aktivitāti paredz. Tātad, respektīvi, es varu darīt savu vis atkal rutinizētāko darbu, vis nepatīkamāko lietu, es varu darīt tā, ka tas nes pozitīvus augļus. Kaut nelielus, kaut mazliet. Un šeit, šajā punktā ļoti draudziem cilvēkiem ir milzīga problēma, jo viņi jūtās kā upuri, reaģē kā upuri un aizmirst, ka viņiem ir iespēja šo lietu ietekmēt. Un to ir atcerēt. Šis tas trešais posms tātad faktiski ir izkāpt ārā no upuri, izkāpt ārā no tā, ka es vienkārši kaut kur esmu. Vai es esmu aktīvs? Vai mani ir, vai es rīkojos, ja tikai reaģēju? Ceturtā lieta. Man ir jāatcerās par vienu jēdzienu. Par vienu svarīgu jēdzienu. Kā jūs domājat, kā? Mīlestība. Mīlestība. Un šis te ceturtais punkts tātad nozīmē to, ka es katrā brīdī esmu aicināts ieskatīties sevī par tēmu naids, dusmas, mans vērtējums, kā es šobrīd izjūtu pasauli, kā es šobrīd izjūtu situāciju, kurā es esmu. Un es atceros par to, ko Kristus man ir iemācījis. Ka par spīti tam, ka man sajūta ir, ka naids un dusmas un tāda negativitāte, ka tā man palīdzēs, īstenība ir pilnīgi pretēja. Un es atceros to, ka ar naidu es tālāk netikšu. Un šeit jūs saprotat, es runāju nevis tik daudz par emocijām vien. Protams, emocijas ir vienkārši tādas, kādas viņas ir, mēs viņas nevaram kontrolēt. Es runāju mazlietiņu arī par mūsu attieksmi. Es runāju par mūsu izvēlēm atkal katru reizi. Mīlestības aspekts. Vai es esmu ar atvērtu sirdi, vai ar slēgtu sirdi? Vai es esmu gatavs pieņemt otru, vai neesmu gatavs pieņemt otru? Nākamā lieta ir, kas ir ļoti svarīga, apzināties, ka mēs visu laiku esam kontaktā ar ārējo pasauli, kā mēs runājam, mums ir tā āda, ar ko mēs saskaramies ar realitāti un ar citiem. Un tas jautājums ir, kā mēs šobrīd sevi izpaužam. Kā mēs šobrīd sevi prezentējam. Atcerēties par to, ka viss, ko mēs daram un sakam, un kādi mēs esam kontaktā ar citiem cilvēkiem un dzīvi, tas viss ir veids, kā mēs sarunājamies citstarpā arī ar Dievu. Un viss, kas mūsu dzīvē notiek, ir kaut kas, ko Dievs saka mums. Man atkal jāpiemina mācītājs Juris Rubens, kurš savā grāmatā Dievs ir tepat, runā par dievkalpojumu ļoti interesantā veidā, sacīdams, ka visa mūsu dzīve ir nemitīgs kontakts ar Dievu. Ar visu, ko es daru un saku, es kaut ko pasaku Dievam, ar visu, kas manā dzīvē notiek un nāk man priekšā, Dievs pasaka kaut ko man. Viņš saka, un dievkalpojums ir vienkārši šī nemitīgā dialoga pacelšana apziņā. Tas ir šis te moments, ko es aicinu jūs pārdomāt. Ja es apskatos uz šo mirklu, šo situāciju, uz to, ko es taisos darīt, vai uz to, kas nu pat notika, kā tas izskatās no šīs sarunas, ar Dievu un ar pasauli viedokļu. Nākamā lieta ir jautājums par manu vīziju. Nu šeit tā mindfulness būs visspēcīgākā.
Proti jautājums par to, vai es redzu vēl ar vienu savus mērķus, vai es atceros savus mērķus, vai es atceros tos, ko es tiecos. Ja? Tas mazliet viņi saskana ar to, ko es teicu, vai es esmu apzināts, reaģēju, vai es esmu aktīvs. Bet šis ir punkts, ka es sev atgādinu vēlreiz, kas ir mani mērķi un kas ir mani uzdevumi. Garīgie uzdevumi, psiholoģiskie uzdevumi, vienalga, ko jūs šobrīd esat sev nolikuši kā mērķus, atgādiniet sev to. Tas jums palīdzēs nenovirzīties no šiem mērķiem. Jo dzīves atslēga ir neatlaidīgums. Dzīves panākuma atslēga ir neatlaidīgums. Diemžēl, es to skarbi uz savas ādas arī zinu. Tas tā ir. Tas tā ir. Un šeit es runāju tātad par to, ka mēs vienmēr mēģinam paturēt prātā kaut kādas mērķus. Tas, protams, nozīmē arī viņus uzstādīt. Bet neegoistiskā nozīmē atkal tā pilnīgi patvaļīgi, vai ne? Bet šajā mindfulness nozīmē, ka tu zini, ko tu gribi sasniegt, tu zini, ka tev ir tavi garīgie uzdevumi, tu zini, ka eksistē ne tikai tas sīkais un virspusējais, bet eksistē arī tas dziļais, nopietnais, garīgais līmenis. Un par to tu domā. Un pēdējā lieta ir naturāli un elementāri un precīzi un vienkārši. Vēlreiz atcerēties šo savu garīgo pieredzi. Proti to, ka mēs esam vienoti, ka mēs ejam šo ceļu, kurā mēs izlīkstam realitāti, kurā mēs mācamies pieņemt visu, ko Dievs mums dod. Un mēs mācamies tajā visā dzīvot un to visu kopumā vērtēt pozitīvi. Tagad es jums iedevu vienkār tādu savu schēmu. Dažādās situācijās kāds no šiem septiņiem punktiem izgaismosies īpaši svarīgs. Dažādās situācijās tas nebūs svarīgi. Bet, piemēram, nu iedomājieties kaut ko. Nu, ko es varētu jums teikt? Piemēram, nu iedomājieties, jums darbā ir konflikta situācija izveidojusies ar kādu cilvēku. Un jūs zinat, ka jums jāiet ar viņu runāt. Nu, ja jūs vienkārši zinat, ka vajag būt mindful attiecībā par to, ka mēs visi esam kristīgi cilvēki, nu, ja jūs esat ģēnī, tad jums pietiek. Ja jūs esat mazāk ģēnī, kā piemēram, tad attiecīgi jums ir nepieciešams iziet cauri kaut kādiem pieturas punktiem. Tanī brīdī, kad jūs taisaties iet pie šī cilvēka, šie jautājumi. Drošība, radošums, prieks, aktīvs, nevis reaktīvs, mīlestība, veids, kā es komunicēju, skaidrs fokus uz, kas ir mans mērķis. Un beigās mēs visi esam daļa no viena veseluma. Sākumā tās izklausās dīvaini, bet ja jūs veltīsiet tam 5, 6, 7, 10 minūtes, jūs redzēsiet, kā tāda ļoti vienkārša schēmiņa jūs sakārtos. O, jūs teiksiet, varētu vēl 12 citas lietas pārdomāt. Jā, sāciet ar šīm. Šīs ir praksē pārbaudītas kā viens no svarīgākajām, kas palīdz mums sakārtot mūsu līdzsvaru iekšējā. Ja, tas tāpatās, kā tēvreiz lūkšanā, piemēram, ir tik un tik lūgumi, varētu taču būt vēl, varētu būt īsāk. Bet ir tik un tik lūgumi, jo izejot cauri šiem lūgumiem, mēs sakārtojam savu iekšējo pasauli. Tieši tāpat šeit. Divreiz dienā to dariet vienkārši tāpat. Ja jums ir laiks 5 minūtes, apsēdieties, iedziļinieties sevī. Kā es šobrīd jūtos? Drošība. Varbūt man ir vēlreiz sev jāatgādina, ko Dievs ar mani dara. Prieks. Varbūt man sev vēlreiz ir jāatgādina, ka man nav uzdevums sevi mocīt. Mans mērķis ir radošā veidā savu dzīvi piepildīt ar prieku. Aktivitāte. Arī atpūta var būt aktīva, bet jautājums ir, vai tas ir mans lēmums, ja es šobrīd vienkārši plūstu un rēģēju, vai es zinu, ko es šobrīd daru. Mīlestība. Kāda ir man attieksme pret cilvēkiem? Komunikācija. Man pieeja. Vai es redzu mērķus? Vai es atceros, kas es esmu? Elementāra meditācija. Daži minūšu laikā. Bet mūs sakārto. Nu, lūk, tas bija mans tāds maziņš pieteikums pie tā visa. Protams, ka, draugi, jūs varat lasīt un esat mīļi aicināt lasīt
visvisādi iespējamo literatūru par to, kā tapt svētiem. Ir daudz par to sarakstīts, nopietni, tiešām labas lietas ieteiktas, kaut tikai mēs spētu to visu realizēt un tā. Ja mēs galīgi nespējam, tad ir vēl otra lieta, tas, ko mūsdienās tā skaisti sauc tādā interesantā terminā, proti garīgā līdzgaitniecība. Tātad respektīvi, ka nevis kāds tagad ir vadītājs, kurš tagad mums tur vajag, ja tur sakārtos, bet kas vienkārši kopā ar mums var kaut kādas lietas iet. Un arī šajā svētapšanas procesā to vienmēr nenovērtējiet pa zemu, ka tas, ka mēs varam būt kopā ar citiem cilvēkiem, ka mēs varam ar viņiem komunicēt, runāties, piedzīvot sastapšanos, tam visam ir ārkārtīgi liela nozīme, lai mēs garīgi pilnveidotos. Nu tā, mīļie draugi, es atkal esmu iztērējis visu gan arī laiku. Bet varbūt ir kādi jautājumi, komentāri, piebildes, iebildes, ko gribētos vēl sacīt pie visa tā. Droši. Jā. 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 Jā, es saprotu. Es domāju, ka proaktīvs priekš manis un aktīvs ir, es neatšķīru savā apziņā ļoti specifiski šos terminus. Iespējams, ir kādi, kas varētu ļoti precīzi noformulēt, kas ir tas moments. Es domāju, ka aktīvs, iepratī proaktīvs, nozīmē, aktīvs nozīmē vienkārši, ka tu esi, teiksim, aktīvs, teiksim tā, ja? Nu, tu neesi pasīvs, tu neesi bezdarbīgs. Bet tu kaut ko dari un rosies, un savukārt proaktīvs, priekš manā savus šo vārdu es dzirdu, kā cilvēku, kurš mērtiecīgi darbojas. Ja, ar konkrētu mērķi, nevis vienkārši skraidu pa istabu, kaut kas jādara, kaut kas jādara. Es esmu aktīvs, es visu laiku pārkrāmēju no vienas vietas uz otru vietu. Ne, ja, es esmu aktīvs ar mērķi. Bet ar šo aktivitāti esiet uzmanīgi, tātad tas galvenais jau nav skriet par katru cenu, ja? Katru mirkli vai es tikai nesēžu mierā, te jau mēs esam pretrunā meditācijas būtībai. Nē. Runa ir par, kad es runāju par šo, pat paldies, jā, par šo reaktīvo un proaktīvo stāvokli, es runāju drīzāk atkal par šo apzināšanās procesu, vai tas, ko es šobrīd daru, Vai tas ir saskaņā ar mani pašu vai ne? Vai tas ir kaut kas, ko es daru? Ja? Es varu tiešām sēdēt mierā. Varbūt taisni otrādi. Saprotat, varbūt, ka šī te, šo te punktu pārdomājot, es kā reiz nonāku pie idejas, ka man būtu pareizi tagad apsēsties un kādas 10 minūtes pameditēt, pirms es eju ar to cilvēku runāt. Saprotat, tā aktivitāte varbūt kā reizi tas, ka es saprotu, ka man jāpārstāja rosīties un man ir ar steigu jāatrod pamats zem kājām. It's okay. Bet tas galvenais ir atcerēties šo faktu, ka man ir izvēles iespēja. Un ka man ir jāizdara šīs izvēles, un ka ne jau kādam citam manā vietā ir jādzīvo mana dzīve, bet tas esmu es, kas to dara. Divi jautājumi, jā, tūlīt. Jā. Jā, paldies par šo jautājumu. Ja jūs runājat par meditāciju skrienot vai skriešanas laikā iegūtu meditatīvu stāvokli, bez nekādas, taisn otrādi, ar ļoti lielu simpātiju pret tādām lietām un uzskatot, ka mums visiem ir daudz vairāk jākustās, nekā mēs to visu daram, es tomēr jūs maķinīt brīdinātu, ka tur darbojas ļoti daudz ķīmijas apakšā. Jā, tas ir tiešām stāsts par to, ka mūsu organisms sastopoties ar zināmām slodzēm noteiktos veidos, izstrādā noteiktas ķīmiskas vielas, un tas rada ļoti pozitīvus efektus. Šie pozitīvie efekti ir ļoti nepieciešami. Ja mēs atgriežamies šajā septiņkārtīgajā klasifikācijā pie tā, lai mēs vispār dzīvotu ar prieku.
Jo ļoti bieži vai ne tās emocijas mums ir tik švakas, tāpēc, ka viņas vispār netiek kustinātas un viņas tur sastāvās. Līdz ar to, tas ir ļoti nozīmīgi, ka jūs skenat, bet te ir tā mazā smalkā niansīte. Ja? Tā mazā smalkā niansīte, kāpēc mēs tā kā mazliet uzsveram to sēdēšanas meditāciju. Tā smalkā niansīte ir tajā, jūs saprotat, ka atkal... Tās labums vai tas, tas akcepts, tas miers, par ko mēs runājam tajā sēdošajā meditācijā, kā reizi būtu tāds, kurš teiktu, arī ja man tie endorfīni nav, arī tad ir labi. Saprot, nu, tas ir tas moments, lai nebūtu tā, ka tikai tad, kad es esmu noskrējis kārtiem maratonu, ka tad nu ir labi. Jā. Un tas ir veselīgi, un to vajag darīt. Jūs saprotat man pareizi, es nekādā ziņā to nemazākajā mērā tam nesaku nē. Bet es vienkārši saku, ka vienlaikus tas ir višķiņ kaut kas viens, un vienlaikus man ir jāspēj arī apsēsties, un arī vienkārši mierā esot, būt mierā ar to, kas ir. Ja? Un tādā nozīmē es tomēr sacītu, ka tas ir tā kā, nu kā lai pasaka, jūs varat meditēt, burkānus ravējot, jūs varat, nezinu, skriet un meditēt, jūs varat iet pa ceļu, tas sakārtos jūtas smadzenes brīnišķīgi, viss kārtībā. Bet tās ir vairāk proaktīvas metodas. Tās tātad ir metodas, kas paceļ mūsu tonus, kas paceļ mūsu kaut kādu to emocionālo līmeni. Bet meditācija tā kā saka, nu, arī tad, kad tu vairs nevarēsi paskriet. Bet, nu, saprotat, nu, mēs esam realisti. Arī tad, kad tu nevarēsi vairs neko izdarīt, ko tad tas nozīmēs? Ja? Un tad tu saproti, nē, nu, saproti, nu, ir kaut kāds līmenis, kurā ir labi tas, kas ir, vai ne? Un man ir tādā nozīmē jāmācās viņš pieņemt. Tā ir pašā laikā, protams, arī skrienot, jūs varat atrasties šajā vispār pieņemošajā stāvoklī. Un varbūt, ka kādreiz emocionāli pozitīvā, fizioloģiski pozitīvā šalts var tā kā palīdzēt tās virsotņu pieredzes iegūt. Ja? Tikai ļoti no svara ir, ka mēs, nu, mēs mācamies tātad kā reizi atbrīvoties no šī dualistiskā skatījuma, ka tad, ja ir, tad ir labi, ja nav, tad ir slikti. Ir labi arī tad, ja nav. Tas ir neduāls skatījums. Tas ir tas, kas saka, pieņem visu, kas ir. Ja? Tā kā es jums teiktu, ka tas nav pretstats, bet tur ir nians. Tur ir mazliet nians. Jā, un bija vēl viens jautājums. Jā. Jā, es jums teiktu tā, ka meditācija nav panacēja, un es teiktu, ka ir emocionāli stāvokļi un ir situācijas, kurās es ieteiktu labāk izkustēties svaigā gaisā, labāk tiešām pastaigāt, to trauksmi bišķītiņ kaut kā nomazināt, jo var gadīties, ka jūs sev sadedzināt dažus drošinātājus, tur spiežot sevi sēdēt vai nē. Kāpēc es to jums saku, aiziet? Tikai lūdzu neapvainojieties. Ja mēs to meditāciju darītu pilnīgi pareizi, tad jau viss būtu labi. Ja? Bet mēs jau normālos apstākļos to nespējam nemaz tā pareizi izdarīt, vai ne? Mēs jau visi vēl tikai mācamies. Un tad, kā likums esot milzīgā trauksmē, mēs vienkārši sevi savilksim un spiedīsim, saprotat? Un tas var beigties ar to, ka vienkārši mums, pirmkārt, tas beigsies ar to, ka mēs nemeditēsim ar laiku vispār vairs. Bet otrkārt, tas var beigties ar nevajadzīgu papildu slodzi. Jo, principā, ir jāpaiet diezgan ilgam laikam, lai meditācijā mēs sasniegtu to, kas mums tiek teikts jau pirmajā reizē, vai ne? Esam šeit un tagad, neko speciāli nedaram, ļaujam visam notikt, ja? Ļaujam tai, nu šajā gadījumā, ļaujam tai trauksmē izpausties, lai nu viņi tur izpaužās, vai ne? Un mēs viņu vērojam. Ja jūs tā varat darīt, ļoti labi. Bet parasti jau nē, sabiet, tā trauksme ir milzīga, un tad, ko cilvēks dar, viņš sēž un viņam vēl vairāk domas nāk prātā. Ja, un viņš vispār, viņš domā visu kaut ko, un tad viņš sāk sev pārmest, kāpēc es domāju to visu? Ja? Tad varbūt labāk ir izkustēties.
Tas ir tāpatās, kā, piemēram, meditācija, tad, kad jūs esat slimi, nu, tādā fiziskā nozīmē, piemēram, tur klepus milzīgs vai iesnas, nav ieteicams. Nu, nav ieteicams, jā. Tāpat kā nav ieteicams, kā es teicu, tur ievada brīdī, nav ieteicams meditēt, ja tev tur tā, ka tev tur viss sāp speciāli vai kaut ko tam līdzīgi. Vai, piemēram, ja tu esi ļoti, ļoti noguris, tad labāk viņš pagulu. Jo, ko mēs mācamies darīt šeit ir, vai ne, mēs mācamies to mierīgo mirkli dabūt, kuru mēs tad pamazām izplatīsim. Kuru mēs tad pamazām izplatīsim, jā. Bet, ja es esmu ļoti satraukts, kā, vajag satraukts. Vajag pameditēt. Tad jūs dzirdat, ko mēs darām? Mēs netaisamies nemaz meditēt. Mēs taisamies pielietot zināmu tehniku, lai izmainītu savu emocionālo stāvokli. Un tas pēc definīcijas nav tas, kas ir kristīgā meditācija. Pēc definīcijas. Mēs nemeditējam tāpēc, lai izmainītu savu emocionālo stāvokli. Ok, ja mēs korekti meditēsim, viņš izmainīsies. Bet tas nav mūsu mērķis. A, ja viņš neizmainās, nav ok. Ja? Tā tad respektīvi tā doma ir, ka mēs meditējam, tāpēc, ka mēs vēlamies mācīties būt Dievu klātbūtnē. Un jā, ja mēs to varam darīt pie zināmiem līmeņiem, tas var palīdzēt man kādreiz nomierināties. Tas tā kā maziem bērniem, vai ne? Ja viņi galīgi uzbudināti, vai ne, tad es nevienmēr piekrītu tai vienbrīd populārajai teorijai, kad bērni nosēdējušies stundās, ring, un tad viņi skrien, un uz otru pusi, un uz atru, lai izskrienās bērniņi. Ziniet, jā, bet jau nākamajā mirklī viņi nevis izskrienās, bet viņi uzkurinās vēl vairāk. Un tad nākamajā sundā vispār vairs nevar nosēdēt. Vai, piemēram, tas tāpat tās, kā pirms gulētiešanas. Ja tu pirms gulētiešanas satrakojies, tad tas nevis ir, ka tev tur ātrāk tu aizmigsi tā rezultātā, bet tu vienkārši esi satrakojies. Redziet, ko es ar to gribu teikt. Protams, ka noteiktos apstākļos tas, ka mēs vienkārši nomierinamies, var nomierināt arī mūsu saprātu. Vai ne? Mēs pamazām nonākam tajam vienkāršajā stāvā. Tā kā tas ir ļoti jājūt, un galvenais ir nedarīt savu pāri. Labāk dariet tā. Labāk mazlietiņ pabīdiet uz vienu uz otru pusi. Nu, protams, jūs jau saprotat, cik forši ir atbīdīt uz rītdienu. Vienkārši pabīdiet uz vienu vai uz otru pusi, ja jūs jūtat baigais stresu. Pirmais posms, trešais posms, ko es daru? Esmu aktīvs, neesmu aktīvs. Ko es varu reāli darīt? Varbūt tiešām jāiet pastaigā. Bet meditējiet tomēr tad, kad jūs varat, nu, kad jūs gaidat vai ka jūs varat cerēt uz to, ka tas būs mirklis, kurā jūs mācīsieties šo mierīgo, līdzsvaroto attieksmi pret realitāti. Ja? Esiet saudzīgi.